Publiskajā telpā, galvenokārt internetā, pēdējā laikā izskanējuši dažādi spriedelējumi par apdraudējumu pieaugumu Baltijai un Eiropai. Uz to reaģējuši arī Nacionālajie bruņotie spēki, kas pagājušo nedēļu izplatīja vēstījumu sabiedrībai, kurā cenšas mazināt satraukumu. Par apdraudējumu līmeni, tostarp dažāda veida dezinformācijas izplatīšanu, uzbrukumiem virtuālajā telpā, kā arī aktuālo situāciju Ukrainā. Runāsim ar NATO strateģiskās komunikācijas izslības centra vadītāju Jāni Sārtu, kurš mums arī pievienoja studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sārtkungs, vai jūs arī piekrist šajā NBS paziņojumā paustajam, ka drošības situācija Latvijā ir tikpat stabila kā tādās NATO valstīs, kas nerobežojas ar Krieviju kā Spānijā un Itālijā? Drošības situācija. Kopsumā, ko mēs varam teikt, ka, protams, pasaulē šobrīd kopš kara, pilna mēroga kara Ukrainā uzsākšanās nav kļūst drošāk. Riski ir pieauguši. Mēs redzam arī, jūs tikko ziņā stāstījāt par to, kā turpinās karš Gazā starp Izraēlu un Hamas. Mēs redzam Sarkanā jūrā Hutu nemiernieki sāk uzbrukt. Kopsumā pasaule kļūst nemierīgāka un nedrošāka un nestabilāka. Un arī, protams, tas, ka Krievija veidojusi spējus pārveidoties par militāru ekonomiku, protams, nozīmē to, ka viņi var turpināt šo te karu. Vienlaicīgi, no otras puses, mēs redzam, ka NATO taisa lielākās militārās mācības, kādas ir bijušas 10 gadiem, Un acīm redzami gatavojās arī sliktākiem scenārijiem. Līdz ar to jāsaprot, jā, tie 30 gadi, kurus mēs iepriekš dzīvojām salīdzinošā mierā, ir pagājuši. Un droši vien vēl kādu laiku mēs tādu vidi neredzēsim no vienas puses. No otras puses mēs esam NATO sastāvdaļa. NATO ir funkcionēt spējīgs un arī gatavojās sliktākiem scenārijiem. Bet vai mēs varam justies tik padroši kā Spāņu un Itāļu, ņemot vērā, kur mēs... Geogrāfiski atrodamies. Protams, ir atšķirības. Protams, ir atšķirības, jo mums ir blakus kaimiņš, kas ir demonstrējis atkal un atkal gatavību uzbrukt saviem kaimiņiem, gan hibrīdu uzbrukumi, gan militāri. Viņš ir kļūst par kaimiņu, kurš principā ekonomiski strādā tikai karam. Un tā ir sabiedrība, kas pilnībā akceptē to. Tas, protams, ir liels faktors mūsu drošībā. Kas ir, jūsuprāt, tie sliktākie scenāriji, kam būtu jāgatavojas mums, Latvijai un daļai kā NATO? Pirmais, protams, ir, ko mēs jau šobrīd nedaudz redzam, ir dažādi veidi hibrīdu uzbrukumi. Tie ir, es domāju, ticamākais un gaidāmākais uzbrukumu veids. Un pamatā tas, ko mēs redzam šobrīd reģionā, ir... tādi vairāk vietējo dažādu iedzīvotāju izpausmes, kur atbalsta Krieviju un tad attiecīgi veic dažādu sabotāžu darbus, bieži vien mudināti no Krievijas spēcdienās puses. Ja. Protams, tur ir dažādi citi varianti iespējami, kā piemēram kiberuzbrukumi un tā tālāk. Otrs elements, protams, ir apstākļos, ja tā karadarbība Ukrainā, teiksim tā, iet tādā veidā, kas ir Krievijai labvēlīgs, kas vismaz šobrīd, es ceru, ka tas tā nebūs, bet tādu iespēju nevar izslēgt, tad, protams, iegūstot kaut kādu pauzi un bez sagrautām militārām spējām, Krievija ir turpina būt drauds jebkurai kaimiņu valstī. Protams, Krievija nav šobrīd gatava konfrontēt ar NATO, bet arī NATO ir savu izaicinājumu turpmākos gados, taiskaitā arī, protams, vēlēšanas dažādās valstīs. Mm-hmm. Un jūs arī sakat, ka ir pagājušie 30 miera gadi, tā teikt, es domāju, ka arī mieru iespējams gaisina un sabiedrību satrauc NBS uzsākti austrumu robežu pastiprināšanas darbi, vai tie, jūsuprāt, liecina par apdraudējumu pieaugumu? Nē, tas liecina par prātīgu darbību, jo, kā mēs zinām, gribi mieru gatavojies karam un pieņemot, ka varētu šeit apstākļi, kas ir labvēlīgi sliktākiem scenārijiem iestāties, labākais, ko ir izdarīti, būt pilnībā sagatavotiem, jo, ja mēs esam labi sagatavoti, tad iespēja, ka Krievijai pēkšņi saniezēsies un sagribēsies kaut ko šeit darīt, samazinās. Līdz ar to es kā reiz redzu to pretēji,
NBS un trīs Baltijas valstu kopēja darbība robežas stiprināšanā ir iemesls, kāpēc mums jābūt mierīgākiem, nevis satrauktākiem. Mēs būtu satraukts, ja par to nespētu vienoties un mēs neko nedarītu. Mm-hmm. Un arī vēl par to saniedzēšanos runājot šo sestdienu 16. martā Latvijā tiks atzīmēta Leģiona diena, ko par savās interesēs arī nu cenšas izmantot Kremļa propaganda. Aizvadītajā nedēļā pie mums arī viesojās valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Viņš teica, ka nekārtības valstī nekādas netiks pieļautas. Tiešām policija strādās pastiprināti, bet jūsuprāt, vai šogad ir sagaidāms, ka šim datumam tiks pievērsta tāda nu, īpaša uzmanība no Krievijas puses un vai iespējams kādas arī provokācijas? Mēs katru gadu principā 16. Martu iesākam ar šo jautājumu. Protams, apstākļi ir nedaudz, nevis nedaudz, bet ir mainījušies, jo ne tikai tas, ka nu, ne pirmais reizes, kad 16. Marts ir kara apstākļos Ukrainā, bet arī Krievijai vairāk veicās, viņi arī ir spējīgāk varbūt kaut kādas lietas vairāk darīt. Vienlaicīgi, nu, mēs arī visu šo 16. Tā martā pasākumus esam spējuši, nu, kā valsts, realizēt tā, ka tur, vismaz cik, nu, es atceros pēdējos gados provokācijas, pat ja plānotas nav bijušas, un es tā kā paļaujos uz mūsu policijas prasmēm, ka viņi spēs tikt galā ar šiem te izaicinājumiem šogad. Bet arī Krievijas prezidentā sauktās vēlēšanas gaidām šajā nedēļas noglē, vai tas vēl var kaut kā pastiprināt? Ietekmēt. Es domāju, ja mēs skatāmies no Krievijas perspektīvas, tad viņiem svarīgāks ir tas rezultāta viltošana nekā jebkādas citas darbības. Un šajā sakarā, es domāju, visi mašinērija strādā tikai uz to, lai būtu atkal tas lieliskais rezultāts par to, kā tauta atbalsta Putinu un par to, cik godīgs ir tās vēlēšanas. Un es domāju, citas lietas būs pakārtotas svarīgumā. Nesen virtuālajā telpā piedzīvojām arī tādu, kā teikt, botu armijas uzbrukumu pēc skandāla ar Latvijas sportistiem, kas piedalījās turnīrā Krievijā. Kādi secinājumi pēc šī botu uzbrukuma, cik bijām tam gatavi un kādu apdraudējumu tas radīja? Nu, pirmais secinājums, nu, ja tas ir tas, ar ko Krievija pret Latviju var operēt, mēs varam gulēt mierīgi. Tas bija, teiksim tā, priekš tiem, kas operē šajā informācijas karā un ar robotiem, tas bija nu, primitīvs un ļoti vienkāršs uzbrukums. Tas ir priekš mums nu, tādā ziņā laba ziņa un arī tāpēc ļoti viegli, manuprāt, gan speciālists, gan sabiedrība noteica, kas ir kas. Un, bet otra lieta sliktā ziņa ir, ka tik primitīvs uzbrukums izgāja cauri platformā X. Jā. Līdz ar to mēs redzam, ka vismaz šī konkrētā platforma kļūst arvien nenoturīgāka, un mēs varam paredzēt, ka arī citās jomās tā manipulācija šo platformu kļūst vieglāka, un ar to mums arī jārēķinās. Korupcijas novēršanas apkarošanas birojs nesen brīdināja, ka Eiropas parlamenta vēlēšanās varētu tikt rīkotas provokācijas ar mākslīgā intelekta radītiem saturiem, proti šie deep fake dažādi materiāli. Mēs arī raidījuma sākumā skatījāmies vienu mākslīgā intelekta ģenerētu video. Vai jūs arī saskatāt, ka šādas metodes varētu tikt izmantotas manipulēšanai ar Latvijas auditoriju no tās pašas Krievijas puses? Varētu noteikti var. Mēs esam redzējuši jau diezgan daudz piemērus, vai tas ir ASV, vai tas pats bija iepriekšējā Ukrainas komandiera Zalužnī video. Līdz ar to tās spējas ir. Viņas tiek aprobētas, mēs to redzam un arī tehnoloģiskās kompānijas saka, ka Krievijas spēcdienesti eksperimentē ar šīm tehnoloģijām. Vai to mēs saskatīsim Eiropas parlamenta vēlēšanu laikā? Es neesmu drošs. Eiropas parlamenta vēlēšanas ir pietiekams sarežģīts, ja tas skatās no uzbrucēja perspektīvas. Daudzas valsts vienlaicīgi ļoti dažādi. Es domāju, ne tikai Eiropas parlamenta vēlēšanu kontekstā, bet nu, vispār pa jebkādu vēstījumu. Vispār, ja mēs runājam par vēlēšanām, pilnīgi noteikti mēs to redzēsim. Es varu apgalvot tā, un ne tikai tas, ka mēs redzēsim dažādās veidās un formās, mēs redzēsim gan to, ka tādā varbūt ar nedaudz pozitīvu, ar humoru. Mēs redzēsim vietējos spēlētājus to izmantojumu, un mēs iespējams redzēsim arī citus
Tā skaitā Krievijas spēlētājs to izmantoja. Par prezidenta vēlēšanām turpinot, tās tuvojas nevien Krievijā, bet arī ASV. Ko NATO aliansai, jūsuprāt, nozīmētu Trumpa atgriešanās Baltijā namā? Īpaši ņemot vērā arī tos viņa izteikumus, kā rīkoties pret NATO dalību valstīm, kuras, viņaprāt, nemaksā pietiekams iemaksas. Nu, tas būtu darbs, smags darbs strādāt, kā jau 4 gadus tas tika darīts. Tā tad nebūtu arī jaunums, bet, protams, ja prezidents būs atkal Trumps, tad jārēķinās, ka, protams, nebūs tik vienkārši tā sadarbība, tur būs izaicinājumi. Nu, vienlaicīgi jāsaprot, ka tas pamata Trumpa pārmetums NATO dalību valstīm ir ne jauns. Viņš ir vecs tikai veids un forma, kā Trumps to realizēja, ir atšķirās. Un tas ir svarīgi, protams, ka mēs kā Latvija, mēs kā Baltijas valsts, mēs kā reģionu valsts neiekrītam tajā kategorijā, kas nedara savu darbu, nedod savu vārtavu, un tāpēc mums tas tiešām būs ļoti, ļoti svarīgi. Ir svarīgi, bet varbūt būs vēl vairāk. Mm-hmm. Un vēl es arī gribēju par situāciju Ukrainā pārunāt. Turcijas prezidents Erdogans ir paziņojis par gatavību organizēt miera sarunas, un arī pāvis Francisks mudina Ukrainu sākt sarunas ar Krieviju. Tur gan vairāk tas bija no žurnālistu puses, bet arī pāvests izteica komentāru par šo baltā karoga pacelšanu, uz ko Ukraina atbildēja, ka nekādā gadījumā vienīgais karogs, ko viņi jebkad pacels, būs Ukrainas. Jūsu komentārs? Protams, Krievija mēģina iegūt sev pozīcijas, ka sarunas par pamieru iesākās uz maksimāli viņiem izdevīgiem nosacījumiem. Jā. Un šobrīd viņi ir tie, kas virzās uz priekšu. Ukraiņiem joprojām trūkst munīcijas un arī cilvēku resursu. Es pieņemu, ka šis ir daļa no stratēģijas, ja runājam par pāvestu, ko lai saka, es esmu pārsteigts, nav vēsturē pirmā reize, ka svētais krēsls nostājās vēstures nepareizajā pusē, bet, kā mēs redzējām, pats Vatikāns skaidroja, ka viņš ir nepareizi saprast. Mhm. Ja, pa Ukraiņu turpinot, vai jūs redzat iespēju, ka Ukraiņa varētu atkal pārņemt iniciatīvu kaujas laukā, un kad un pie kādiem apstākļiem tas varētu notikt? Protams, ka var. Protams, ka var nekas, kā mēs redzam, kara darbība, tāda viļņveitīgi pasākumi. Priekš Ukrainas, lai spētu pārņemt atpakaļ iniciatīvu, ir principā trīs lietas nepieciešams. Pirmais, protams, ir munīcija, otrais ir cilvēku resursu lielāks, bet trešais tas, par ko iepriekšējais Ukrainas komandieris Zalužnijs teica, tehnoloģisks jauns pieejas. Jā, tas, manuprāt, pie šī te pozīciju kara, kāds ir izvērties šis te karš Ukrainā, tas ir viens no priekšnoteikumiem, lai varētu, ticam, spēt pāraut šīs te aizsardzības līnijas.